Labrīt, 7:25 minūtes, un kā jau arī solīju, mūsu studijā jau ieradies pludmales volejbolists Aleksandrs Samoilovs. Labrīt! Labrīt! Nu, liela diena un mēnesis pirms olimpiādes. Kā gatavojaties lielajam notikumam un vispār par šo procesu kvalificēties olimpiādai? Tagad jau varat droši teikt, ka uz turieni dodaties. Jā. Cik smags ir darbs jāiegulda, lai vispār tur varētu nokļūt? Jā, nu, pirmkārt, mums ir ļoti grūts atlastas kā nosacījums. Mums ir pusotra gada laikā jānoturās reitingā top 16. Līdz ar to tu sanāk to pusotra gada, tev visu laiku ir jāstartē un visu laiku jāuzrada labas rezultātus. Tu nevar tā kā netrenēties, tad parādīt vienu rezultātu un braukt uz olimpiskajām spēlēm. Mums, diemžēl, tā nav. Un līdz ar to mums tikko beidzās 18. jūnijā atlas un tagad mums bija iedota nedēļa brīva. Treneris teica, nu, nopelnījāt, varat nedēļu atpūsties. Un tagad, sākot par šo pirmdienu, mēs atsakām treniņus, un tagad visu šo nedēļu trenējamies te Latvijā, Jūrmalā. Kā ir ar laikapstākļiem? Nu, nav tie mīlīgākie? Nu, jā, diemžēl tā ir, bet mums tāds sporta veids, ka nevar izvēlēties. Mums ir jāspēlē gan vējā, gan lietū, gan saulē karstumā. Līdz ar to jātrenējas arī visos laika apstākļos. Tāpēc vakar trenējamies lietu. Jā, nu Londona arī, nu tā gluži nav Pekina un šie platuma grādi līdzīgi. Kādas varbūt arī ir prognozes par to, kāda laika apstākļa varētu būt tur tajā laikā? Vai esat kaut ko pētījuši? Nu, īstenībā es nekad neesmu bijis Londonā. Un tāpēc jā, šī man būs pirmā reize, kad būšu šī galvas pilsētā. Bet parasti, ja ko dzirdi, tad par Angliju un par Londonu tīpaši, ka visu laiku tur līst. Jā, migla un lietas. Varbūt, ka šie laika apstākļi ir arī ļoti noderīgi, jo atbilst tai realitātei. Jā, varētu būt tieši tā. Mēs arī te fonā redzam, protams, Pekinas olimpiāde un tās pirms 4 gadiem jūs kļuvāt nu, par tādu sensāciju. Lielā mērā arī izcīnītā 9. vieta. Toreiz gan jūs spēlējāt kopā ar Mārtiņu Pļaviņu, bet nu, tagad pāri ir mainīti uz šo olimpiādi. Varbūt pastāstiet arī par to, jūs bijāt jaunākais pāris un par tām sajūtām vai bieži skatāties cauri šīs spēles, atceraties? Nu, nesanāk, tāpēc, ka es vispār redzu skatos televizoru, tāpēc, ka viss noslogās grafiks un redz, kad sanāk brīvs laiks paskatīties. Bet, nu, atceroties Pekinu, protams, bija sajūta, bija fantastiski un daudzi uzzināja tikko pa mums Pekinas olimpiskajās spēlēs, tāpēc, ka olimpiāda ir olimpiāda un pludmales volejbols bija pārstāvēts pirmo reizi no Latvijas, līdz ar to daudzi vienkārši nezināja, ka tāds sporta veids pastāv, kaut arī mums fantastisks pludmales, tur cik kilometrs, jā. Un, nu, atceros, protams, un visu laiku jau visi cilvēki arī atgādina. Tā kā, nu, Pekina, tad jātos Pekinā nostartējot. Bet tagad pat divi pāri dodas uz olimpiādi. Nu, kā vērtēt arī nu, savus, nu, es nezinu, konkurentus vai tieši otrādi sabiedrotos? Jā, ne, bet nu, tas bija tas mērķis, tāpēc, ka maza Latvija uztaisīt tā, lai divi pāri būs top līmenī, pasaules top 20 pāri. Tas bija mūsu mērķis, un mums tas ir izdevies. Tā mēs tagad divi pāri brauc uz olimpiādi. Un no vienas puses tas ir ļoti labi, tāpēc, ka mēs viens otru motivējam, viens parāda labu rezultātu, uzreiz nākamais vairāk trenējas, lai pierādītu, ka labāk. Bet ir tāda mazliet konkurence. Protams, noteikti ir. Pirmkārt, konkurence rāda cilvēki, latvieši, kas skatās, kas fano, un viņi jau arī motivē. Viņi jau, kāpēc jūs tur viņi jau labāk pa jums nospēlē, kāpēc jūs tik slikti? Kā mēs slikti, mēs esam top 20, visu laiku stabili, un jums tas ir slikti. Nu jā, un viens otru motivējam, un otrkārt, mēs trenējamies laiku kopā, līdz ar to mums ir ļoti labā līmenī ir sparings un treniņu biedri. Kad mēs bijām Mārtiņa divatā, mums nebija ar ko trenēties, mēs bijām vienīgie. Nu jā. Līdz ar to mums bija daudz grūtāk. Vajadzēja izdomāt, tad mēs spēlējām tur divatā pret 5-6 cilvēkiem. Jā, jūsu pārniekam Ruslanam Sarokinam šīs būs pirmās nu, tāda debija, nu, kā viņš vai uztraucās, un vai jums, nu, kad jums jau tās tomēr ir otrās olimpiskās spēles, nu, tā sajūta ir drošāka. Jā, noteikti. Es varu salīdzināt, kāda bija atlase. 8. gadā, kad mēs spēlējām ar Mārtiņu psiholoģiski tīri, un šogad daudz jau pārliecinošāk jūtos un bija daudz vieglāk. Nu, Ruslānam būs grūti, protams, noteikti. Viņš tāds emocionāls arī cilvēks, bet viņš tā, ja man viss iet uz ārā, tad viņš iekšā tā tur. Nu, redzēsim, kā būs. Vai arī šis spēles stils atšķirās nu, ar pārinieku, nu, kā jūs spēlējāt ar Mārtiņu un tātad ar Ruslanu vai atšķiras? Noteikti atšķirās. Un spēļu ziņā, kā ar tehnismu spēlēm un kā arī psiholoģiski, pavisam atšķirīgi cilvēki. Vēl interesants fakts, ko arī nezināju, ka no pieminētās no šajos labāko pludmales volejbolistu četrinieku esat vienīgais, kurš nav sācis ar šo klasisko volejbolu. Kā vispār nonācāt līdz pludmales volejbolam? Nu, sanās tā, ka es 10 gadus spēlēju basketbolu. Man pat ir, es esmu basketbola skolas Rīga absolvents.
Bet mans treneris, mans tēvs, viņš ir Plumovas volejbola viens no pamatlicēm Latvijā. Bet kādēļ viņš uzreiz nevirzīja kaut kā uz to volejbola pusi? Nu, viņš kā, nu, es sākumā spēlēju vienkārši skolā, mācījos un tad trenējos basketbolā, bet viņš pats profesionāli vienkārši spēlēja un arī nebija viņam tik daudz laika. Bet nu, kaut ko vasarā jau bišķi spēlēja, tāpēc ka Plumovas volejbols ir tāds sporta veids, tu nevar spēlēt. Ja parāk jauns, tāpēc ka diezgan grūti sportvēsti, visu laiku jātur bumbu gaisā. Jā. Kamēr neesi koordinēts, parāk maz, nevar noķert bumbu un paturēt, ka tur pabūt, ka tas sanāk. Respektīvi 12-14 gadu tas ir nu, ātrākais laiks, kad var sākt. Un sanās tā, ka vienkārši 15 gadu vecumā viņam bija viens sacensības ārzemēs, viņš man paņēma līdzi uz mēnesi, mēs aizbraucām tur sākam trenēties. Un tā es apvienoju basketbolu, Plumovas volejbolu. Sanāca, ka pa ziemi es spēlēju basketbolu, mācījos. Un vasarā trenējos Plumovas volejbolā. Un tā gāja līdz 18 gadiem, kamēr nepamēģināju sev pirmās nopietnās sacensībās. Un es aizgāju un pēc skolas vienkārši bija jāizdomā basketbols vai Plumovas volejbols. Tad tēvs teica, piepies spoguri, pasies kā tev ādas krāsas. Un tad izdomā, kurā sporta veidā tu gribi profesionāli spēlēt. Tātad tas bija galvenais un izšķirojas uz cepurnost. Protams, par olimpiādu runājot, ar kādu misiju, mērķi jūs uz turienu dodaties? Nu, pēdējos, saprotu, četros pasaules kausa posmos esat tikuši ceturtdaļu finālos, bet nu, vai varam cerēt kaut ko vairāk? Noteikti. Mēs jau nebraucam vienkārši tur uz ekskursiju. Nu, mūsu mērķis ir sešinieks. Jā, tur jau redzēs, kāda būs izloze. Tāpēc, ka, protams, ir pāri, kur ir ērtāk, ir pāri, kur vairāk nepatīkamāk. Līdz ar to galvenā sākumā jāaiziet no grupas, un tad jau redzēsim, kāda būs izloze, kāds tur tas zars ielozēsies. Protams, vēl noslēgumā, vai varat atklāt, vai jums ir kāds, nezinu, veiksmes amulets vai kāda tradīcija pirms došanās uz spēli? Nezinu, man veiksmes amulets, laikam man mati, visi kā lāčplesim, tad es nevaru viest. Jūs, man liekas, arī, nu, vai arī kaut kā volejbolistu tur tajā, nu, jau uzreiz jau pazīsti, jā, reku nāk Aleksandrs. Jā, man jau tur viss sauc par Lion King. Lion King, cepurnos, nu, protams, nu, tad lauvas panākums arī Londonas olimpiskajā spēlē. Liels paldies, ka šorīt atradāt laiku, tātad. Tiešām turēsim visi īkšķus par mūsu pludmales volejbolistiem, par kuriem tiešām prieks un lepnums. Paldies mūsu studijā. Aleksandrs Samoilovs. Turpinām ar ziņām.